No traktor, nos! Osvald, neatkal, pisties promedurens! No, Osvald, neatkal traktora lai niekšā. Es nav tavs traktors, liec viņas mierā. Pisties promedurens! Doj, Osvald, ejam, es esmu gatavs. Laimon, es tikko ar savu mīklu apsēdos, es nekur neiešu. Tu liec nost mīklu, nepis runci, davai, ejam! Es tikko no tirgus pārnācis, gribu savu mīklu bišķi pasēdēt. Osvald, man pēc divām stundām aptiek, mums ciet jau, nu ko? Un kas tev atkal tajā aptiekā vajadzīgs ir? Tu esi pretīgs. Ljutka.